Visas sienas garumā pār Rīgas ukrāņu vidusskolas stiepjas šodien atklātais sienas gleznojums ar nosaukumu Saules meitas. Šis gleznojums simbolizē draudzību starp Latviju un Ukrainu un vēlmi pēc miera. Asociācijas gaišas, jo tieši uz valsts svētkiem šogad mums bija padarītā sajūta, jo viss notika ļoti raiti. Ideja sena. Ukraiņu skolas direktorai bija par šādu sienu gleznojumu, bet konkurss risinājās oktobrī. Un oktobra beigās bija lēmums, ka jāveido sienu gleznojums jau šo rudeni, burtiski divās nedēļās, kad bija ļoti augsts un, kā redzat, ļoti augstu. Nekur nepik labi, kā mājās, lai kaut kur vēl pļāvas ar Sienas gleznojuma svinīgajā atklāšanā piedalījās arī ukrāņu vidusskolas skolēni. Šogad iekrīt tā, ka jau skolai vairāk kā 30 gadi. Šodien arī pieminām Ukraiņas Galadomor piemiņas dienu. Ja. Šodien mums arī ir vakar bija tāda 10 gadu atceres diena, kā Maidans Ukrainā notika. Un tā kā mūsu murāls ir ļoti saistīts ar Latvijas un Ukrainas draudzību, ja, kas arī simbolizē mieru, saticību, pārticību, ja, kā mēs redzam pēc zīmēm. Tātad mums tas ir ļoti svarīgi. Draudzības nozīmības starp abām valstīm un Latvijas sniegto atbalstu Ukrainai uzsvēra arī Ukrainas vēstniecības Latvijā pilnvarotais pārstāvis. We really do appreciate this friendship. Mēs patiešām novērtējam šo draudzību, kas sevi ir pierādījusi vēl jo īpaši kopš laika, kad Krievija sāka pilnmērogu iebrukumu Ukrainā. Latvija mūsu labā ir darījusi ļoti, ļoti daudz, un mēs esam ārkārtīgi pateicīgi par palīdzību visās jomās. Šis murāls patiesi reprezentē šo brīnišķīgo draudzību. Apskatīt sienas gleznojumu var ik viens garām gājais. Vita Anstrete, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.